sportscentrs.com televīzija jums piedāvā tiešo translāciju no Latvijas čempionāta mača starp Ogres Kurbadu un Jelgavas Zemgales komandām. Pirmā Jānis Bullīts un Matīs Galažs aizsardzībā un uzbrukumā Olofs Aploks. Bīstam situāciju pie Zemgales vārtiem un izdots Kurbadam atklāt spēles rezultāti jau 42. Sekundē. Pirmais pie atlākšās ribas bija Arturs Salī un Mīlera izpildījumā. Mīlers tagad ar ripu laukuma stūrī. Atgriežas laukumā Štāls, pēdējais mētiens vairākumā un izdots. Izdots Zemgalei panākt neizšķirt viens pret viens, nepārāk vēsmīgi šajā situācijā nospēlēja. Anzis Zinātnēs, Kurbada vārtsargs izlaida ripu starp kājsargiem un rezultāts kļūst viens pret vienu. Mētiens no zilās līnijas un tur Kurbats sūta trīs uzmucējus un tikai vienu aizsargu. Renāru Valteru, viņš tagad ir tieši ar ripu. Labajā malā Macieša kreisējā Kerčs Šunijos, bet vārts priešā Artjums Karkovskis. Tieši viņš tagad ar ripu. Macijevskis, Karkovskis, met pats un iemet, izdots Artjomam Karkovskim, atjaunot vienu vārdu pārsvaru Kurbadam, 2 pret 1, izdots realizēt vairākumu 4 pret 3. Macijevskis atspēlēja Karkovskim, viņam brīvi ļāva izbraukt līdz metienu pozīcijā. Turpinās Kurbada vairākumu izspēle, Gricīnskis maina malas, tur Macijevskis, vēlreiz Gricīnskis, metiens no nērtās atverienu un Gatis Gricīnskis dubulto Kurbada pārsvaru. 3 pret 1. Lielas kombinācijas skatiskajā vairākumā un mainieku labākais snaipers gūs 19 vārtus šajā sezonā. Un Bullīts jau steidz priekš viens. Viens pret visu pretnieku komandu tiek arī līdz mētienam un Jānis Bullīts samazina deficītu līdz minimumam 2 pret 3. Lielas solo aizsargi izpildījumā un Jānim Bullītim 4. Vārtu un 14. Rezultatīvs punkts šajā sezonā. Palicis viens. Bija pret visu komandu. Spēku paņēmies pret Rēmiņu krīt. Pagājušās sezonas Zemgales kāpēc tagad trapa vārds tāp kur Ņīgins. Taču Zemgale panāk izlīdzinājumu 3 pret 3 nospēlēts 8 minūtes 50 sekundes. Trešajā trešdaļā un viesiem izdots atspēlēt 2 vārdu deficītu un panāk 3 pret 3. Trāpjums pa vārds tāp taču. Gatis Gricīnskis. Piespēlēt partnerim un Kurbats uzreiz arī atgūst vadību lieliski Gricīns piespēle. Teicams, metiens Mickevičs izpildījumā un rezultāts kļūst 4-3 Kurbada labā. Kur Ņīgins dod spildīt vārds ar glomu Gricīnskim. Nemet viņš tukšos vārtos izspēlē līdz drošam vārdu gumam un Artūrs Mickevičs. Panāk 5 pret 3 Kurbada labā un garantē uzvaru laukuma saimniekiem. Redzam, Kristīns varēja mēst pats. Tā vietā izvēlējās piespēlni. Mīlers neizdodas izveidot pēdējo momentu Artūram Āboliņam. Un atskan arī spēles beigu sirēna. 3 punkti Kurbada kontā. Un Kurbads nosargā otro vietu. Turnīra tabulas kopvērtējumā.